Re! Viss ēters ir te! Iespēja apgūt Latvijas skolu programmu diasporas bērniem tālmācībā ir salīdzinoši jauna, tādēļ palielinoties audzēkņu skaitam izgaismojas aizvien jaunas problēmas. Lielākā no tām – centralizēto eksāmenu kārtošana klātienē. Latvijā ierasties noteiktajā laikā nevienmēr ir iespējams, jo daudzās valstīs mācības turpinās līdz pat jūlija vidum. Tāpat nevienmēr ir iespējams pulcēties uz eksāmenu visiem vienviet savā mītnes valstī laika starpības dēļ. Tāpēc šogad bijām draudēti tālmācības 9. Klases beidzēju eksāmenu norise. Pagaidu risinājums tika rasts, bet pilnīga problēmas atrisināšana ir Izglītības ministrijas šā gada darāmo darbu sarakstā. Turpin Ilze Kalvi. Velsas Pijūras pilsētā Svancijā dzīvojušā stikla mākslinieca Ella Oša ir trīs bērnu māmiņa. Latviešu valoda un tradīcijas ģimenē vienmēr turētas godā. Tādēļ visi trīs bērni paralēli britu skolai izmantoja iespēju mācīties latviešu pamatskolā tālmācībā. Ap jauno gadu mēs sākam sarunas ar skolu, un kā tad notiks, kad būs jāliek eksāmeni. Un skola teica, ka iespēja ir viena praktiski braukt un eksāmenis likt Latvijā. Bet tas jau nav tik vienkārši, jo tas eksāmena laiks ir pāris nedēļas. Tas nozīmē, ka uz pāris nedēļām jauniešiem ir jābrauc uz Latviju. Un, piemēram, mūsu gadījumā tas nav tā, ka tikai viņiem jābrauc, man ir jābrauc. Tad mamām vai tētiem ir jābrauc līdzi. Ja ir tikai viens vecāks, tad jābrauc arī visiem mazajiem brāļiem, māsām līdzi, un tas ir ārkārtīgi dārgs un ārkārtīgi ilgs pasākums. Kad izdevās vienoties par to, ka eksāmenus var likt attālināti, tad radās jautājums, kā izbraukāt, jo, lai laicīgi nokļūtu Londonā, velsiešiem būtu jāizbrauc 4:00 no rīta, bet mācības Lielbritānijas skolās kavēt nedrīkst. Rokas jau visiem bija tik garas, cik viņas bija, jo tāpēc, ka ministru kabineta noteikumi nosaka to, ko viņi nosaka. Ja tāds jautājums nav atrisināts jau iepriekš, tad to ir ļoti grūti tā dažu mēnešu laikā mainīt, jo ministru kabineta noteikumus arī nevar tā pēkšņi ņemt un mainīt, un skola uz savu galvu arī nedrīkst. Galu galā tika atrasts pagaidu risinājums, ļaujot kārtot eksāmenus trīs dažādās vietās. Nu, angļu eksāmenis bija droši vien tas vieglākais. Bet, nu, jā, tāpēc, ka es māku angliski labāk. Bet matemātika droši vien bija tas visgrūtākais. Tāpēc, ka es īsti nesapratu visus tos, nu, termins. Jā. Tristans tūlīt dosies uz Latviju, lai saņemtu godam nopelnīto atestātu, bet amatpersonas sola meklēt ilgtspējīgu risinājumu nākotnē. ELA interesēs un plānos ir pēc iespējas drīz rast ilgtspējīgu risinājumu, kas būtu pieņemams gan Latvijas iestādēm, gan audzēkņiem Eiropā, kuriem valodas apguve ir viens no latviskās identitātes stūrakmiņiem. Esam gandarīti, ka izdevās novest līdz galam tālmācības eksāmenu pieņemšanu Lielbritānijā. Arī nākotnē iesaistīsimies un atbalstīsim šeienas latviešu skolēnus eksāmenu norisē. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Svancijas, Lielbritānijā.